Re, viss ēters ir te! Kopš paša kara sākuma Krievijas iebrukuma Ukrainā, Latvijas iedzīvotāji visdažādākajos veidos ir palīdzējuši karā cietušajiem cilvēkiem un viņu ģimenēm, gan ar izmitināšanu un atbalstu šeit, gan sūtot humāno palīdzību uz Ukrainu, tajā skaitā ziedojot. Jā, un jau agrāk izskanējušas bažas, ka ziedošanas aktivitāte var apsīkt, jo cilvēkiem, tepat Latvijā, ekonomiskā situācija rudenī kļūst sarežģītāka, nemaz nerunājot par uzmanības nogurumu, ko radījusi kara ieilgšana. Par labdarību, palīdzību un nesautību arī grūtos laikos tajā skaitā. Šorīt intervija ar Ziedot LV vadītāju Rūtu Dimantu. Labrīt! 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 Varbūt tiešām par to aktivitāti un izpausmēm ziedojumos jūs vadītās platformas starpniecībā pienākot rudenim. Ar to varbūt varam iesākt. Vai ir jūtamas šīs ekonomiski nevienkāršās sezonas atbalses jau tajā aktivitātē, ko dienā redzat? Es teiktu tā, ka cilvēku aktivitāte un vēlme palīdzēt nav samazinājusies. Viennozīmīgi mēs redzam, ka tas skaits cilvēki, kas vēlas palīdzēt, viņi ir gandrīz tik pat, cik pavasarī, gan Ukrainai, gan vietējiem iedzīvotājiem. Bet ir samazinājies tas apjoms, ko viens cilvēks vienā reizē var noziedot. Ja rudenī, pavasarī, kad arī sākās Krievijas iebrukums, tad ziedojuma apjoms varam Ukrainai bija no privātpersonām pat 1000 un 100 eiro. Tad mēs novērojam, ka tagad vidējais tāds ziedojums varētu būt 10, 20, 30 eiro. Tas parāda to, ka cilvēku maciņos acīm redzot ir mazāk nauda, jo skaidrs, ka pa pirmām kārtām ir jāparūpējas par savu ģimeni, un tad var palīdzēt arī apkārtējiem, ko arī Latvijas iedzīvotāji ļoti, ļoti aktīvi dar. Jā, bet mēs vēl faktiski neesam apjautuši to apkuras sezonas rēķinu lielumu, jo izlīdzinātie maksājumi tas ir viens, bet tad, kad cilvēks saņems reālos rēķinus, es domāju, tad būs tā, nu, kā saka, patiesības stunda, kad mēs viens otram ieskatīsimies acīs un sapratīsim, vai valdības sniegtais atbalsts ir pietiekams, vai arī sabiedrībai vēl jāpalīdz un kā rīkoties. Bet pašlaik es teiktu, ka mēs varam vienkārši mazāk atļauties. Kā jūs vērtējat, teiksim, vai šis, nu, šie pieaugošie rēķini, cik lielā mērā ietekmēs jūs pašus, vai organizācija Ziedot LV šis rudens būs citāds nekā iepriekšējiem? Protams, mēs redzam, ka arī apkuras rēķina rehabilitācijas centram Poga, ar ko mēs dalām mājvietu, ar vienu pieaugu un skaidrs, ka bērnu rehabilitācijā mēs nevaram samazināt temperatūru, kad maziņš, divgadīgs bērniņš ar kustību traucējumiem, viņš nevar tik ātri kustēties, viņš nevar biezā vilnas kostīmā vingrot un tas dar bažas, kā nu, tās organizācijas, kas palīdz jūtīgām grupām, kurām nu, mēs nevaram teikt, jums ir jātaup, mēs maziem bērniem slimiem to nevaram pateikt. Kā pārziemos. Un tā ir tāda baža. Bet jāsaka, ka arī uzņēmumi Latvijā sāk domāt, kā palīdzēt šīm grupām, un nevis tikai ar naudas ziedojumiem, bet, teiksim, mēs esam saņēmuši arī piedāvājumus, kā optimizēt apkuri, kā, teiksim, samazināt naktī temperatūru. Tā kā mēs par to, nu, es uzskatu, ka mums arī ir jāpiedalās šīs te energoresursu krīzes pārvarēšanai arī kā sabiedrībai, ne tikai gaidīt, ka kāds no malas mums valdībai Eiro piedos, kādu nav, mums visiem tajā ir jāpiedalās, jo, nu, tas nav tāds vienkārši radusies krīze, bet tam pamatā ir ļoti dziļas sekas, kuras mēs gribētu visi novērst. Viena lieta, tātad šis ziedojuma apjoms, kā teicāt, sarūk, gluži objektīvi rocības iemesla dēļ, bet vēl viena tāda sūdzība, kas ik pa laikam, nu, tā var saukt sūdzība, ik pa laikam izpeldi, ir tā, ka daudz mēs ziedojam un palīdzam Ukrainai, bet, nu, taču padomājiet vairāk par cilvēkiem tepat. Es domāju, tāds greizsirdības faktors, varbūt to varētu noformulēt. Cik daudz ar to nākas saskarties vai šādas aicinājumas? Nu, padomājiet vairāk taču par cilvēkiem šeit pat, vai arī sajūta tādus? Ir šis greizsirdības faktors, to es esmu novērojusi, un es vienmēr tiem, kas ir greizsirdīgi, kas mums zvana vai raksta un pārmet, ka jāpalīdz arī vietējiem iedzīvotājiem, es aicinu to darīt. Tas nav ne pārtraukts, ne aizliegts. Un, kas ir ļoti interesanti, ka mēs pašlaik labdarības organizācija Ziedot LV neesam saņēmuši ļoti daudz palīdzības lūgumus tieši apkurēji vai elektrības apmaksai. Tā kā tas man tāds izbrīns, acīm redzot, sabiedrība paļaujās uz valdības solījumiem šo te atbalstu sniegt. Bet tas, kas ir nemainīgi augsti, kas Latvijas iedzīvotāji, ko netiek galā, tā ir izdevumi par medicīnu, zālēm un ārstēšanu. Tas ir top pirmā vieta. Tas joprojām ir top. Tas ir visus šos arī šīs saimas, visu 4 gadu jautājumus, kas nav atrisināts. Joprojām seniori, kuriem ir 200-300 eiro pensijas, maksā 200 eiro par savām zālēm, vai nevar atļauties operācijas līdzmaksājums vai maksas operācijas. Un šai jomai ziedojumi
joprojām nāk, bet tā kā es teicu, mazākā apjomā. Bet nav tā, ka mēs būtu aizmirsuši. Un kas ir ļoti, varbūt tā, mani pārsteidz, ka tie cilvēki, kas nekad nebija izmantojuši Ziedot LV platformu ziedošanai, sāka palīdzēt Ukrainai un ieraudzīja, ka ir vēl daudzi citi palīdzības lūgumi un palīdz arī Latvijas iedzīvotājiem. Tā, tā ir tāda, es domāju, ka cilvēki nenodala, tie, kas ziedo, viņi nenodala šādi mūsējie un savējie. Vienkārši katram, kas ir sirdī tūs uzrunā, viens ziedo dzīvniekiem, kas ir palikuši bez mājām, cits ziedo Ukrainai, cits ziedo maziem bērniem, cits senioriem, un tā ir tāda brīvprātīga lieta. Dimens Kundze, mēs pieskārāmies šim greizsirdības faktoram. Vēl vien tāda, varbūt tāda nepatīkama tēma, par ko mēs arī šeit pat arī panorāmā esam runājuši, kad, diemžēl, ir bijuši gadījumi, kad Ziedot LV darbiniekiem ir atklāti draudēts. Vai jūs vēl ar vienu redzat, ka, teiksim, sabiedrībā ir šādas tendences, varbūt, kas ir saistīts ar visu grūto situāciju? Jā, cilvēki šo savu žulti, savu ļaunumu izliek uz jums? Nu, es teiktu, ka tikai pelbensī, bet ir samazinājusi. Ir samazinājusi agresijas apjoms, mēs vairs neseņemam tādas pārmetumas par Ukrainas sakaris. Es to saistu arī ar Ukrainas panākumiem, teiksim, karadarbībā, tad šie tad cilvēki, kuri varbūt jutās, nu, tādi lieli un vareni, un aiz mums ir lielā Krievija agresors, viņi varbūt ir tā piezemējušies, un viņi nekur nav pazuduši, protams, viņi ir iegājuši ierakumos, bet mēs strādājam daudz mierīgāk. Nu, es vēl varētu teikt, ka, diemžēl, karš Ukrainā, Krievijas uzbrukums Ukrainai ir jaunais normālais. Nu, kā saka, cilvēki ir pieraduši pie tā, un tas ir slikti, protams, bet nu, nevar dzīvot bezgalīgās šausmās, un tāpēc arī tā agresija ir tomēr samazinājusies. Par pašu Ukrainu vēl, ja mēs nedaudz precizējam, tad tās atbalsta iespējas un ziedošanas iespējas ir dažādām apakškategorijām. Tie, kas ziedot LV, varbūt iet biežāk arī to ir pamanījuši. Nu, tad viena sākotnējā atbalsta Ukrainu, mēs esam sasnieguši gan apģērbsim Ukrainas aizstāvjus, atbalsts latviešu brīvprātīgajiem, mikroķirurģijas attīstību, palīdzību Ukrainas studentiem, zinātniekiem, citas iespējas arī. Kas šīs apakšsadaļas izveido vai piesaka, vai tā ir jūsu iniciatīva, to kaut kā mērķētāk dalīt vai impulsi no sadarbības NVO, kas ir Ukrainas pusē? Faktiski vienmēr impulss nāk no Ukrainas puses. Mēs strādājam pēc tā principa, ka Ukraiņi saka to, kas viņiem vajadzīgs. Un Latvijā ir organizācijas, kas ar tām lietām strādā, un tad viņi atnāk pie mums un lūdz, vai nevarētu, piemēram, tiešām studentiem palīdzēt, vai psiholoģiskai palīdzībai Ukraiņas vietas tiem, kas ir palikuši un kuriem vajadzīga palīdzība. Vai, teiksim, apģērbt Ukraiņu karavīrus ir mūsu pašu zemessargu aicinājums, jo viņi saka, ziemā ļoti salst, un tu nevari iziet no ierukumiem, tu nevari nospiest ieroča gaili, ja tev salst. Un ziema ir priekšā, tāpēc arī visu aicinātu padomāt. Ir dažādi veidi, kā palīdzēt Ukraiņiem pārdzīvot gan civiliedzīvotājiem, jo, ja mums ir vienkārši dārga elektroenerģija un gāze, tad ļoti daudziem Ukraiņiem viņas vispār nav, jo ir sabombardēta infrastruktūra, un tur pārziemot ziemu būs daudz grūtāk. Tā kā mēs aicinām ziedot gan civilējiem iedzīvotājiem pārtiku un arī siltu, gan arī nu, aizstāviem karavīriem tiešām siltu apģērbu guļamais, jo nu, naktī ierakumos, mīnusos, es domāju, es pat negribu iedomāties, kā tas ir. Tas ir šausmīgi, jā. Vēl viena lieta, ko mēs noteikti izskaņā vēlamies pavaicāt, Saimas priekšvēlēšana pēdējā nedēļa šajā posmā sestdien mēs jau ejam vēlēt visi un nu te ir jautājums par to vai visi cik aizies un par to atbildības faktoru arī Latvijas televīzija dažādos formātos atgādina mudina izvēlēties un rīkoties atbildīgi analizēt vērtēt izvēlēs nākotni tas mums tas sauklis ir pēc jūs domām kāda tad īsti ir ikviena atbildība šajā ziņā par sevi savu nākotni nevis kaut kur tur jā tā abstraktāk Es teiktu tā, ka iet un nobalstot par savu nākotni ir privilēģija. Mēs zinām, ka daudzās valstīs tā nemaz nav iespēja. Tā ir viena, un tā ir atbildība, tā ir atbildības uzņemšanās par savu dzīvi. Nedrīkst gaidīt, ka kāds cits ies gan tikai strādāt saviem vai kāds cits iet nobalstot, un es tikai noskatīšos, tā ir tāda pieauguša cilvēka izvēle uzņemties atbildību par savu dzīvi. Tāpēc es katram teiktu, aizējam, nobalsojam par to, sarakstu, kas mums liekas viss nu, piemērotākais, un tad sekojam līdzi, un kāda tā izvēle būs. Protams, ka var vilties, jo šos cilvēkus varbūt mēs nepazīstam personīgi, bet tomēr izvēlēties pēc tās nu, ideoloģijas. Un man ir ļoti, es piedalos pilnīgi visās, kad ir jāvēl gan pašvaldība, gan Saima, un man ir ļoti tāds stāsts skaudrs, kas arī sasaucās ar Ukrainu, faktiski šiem okupētajiem,
apgabaliem, mani vecmāmiņu ar tēti un vēl brāli un māsu, tad trīs bērniem izsūtīju uz Sibīriju, un skaidrs, ka tur vēlēšanas arī bija tādas, kā tagad notiek Doņeckā un Luhanskā. Un vecmāmiņa dūrainītī ielika zīmuli, un tad, kad viņai bija jāiet balsot, vēlēt, viņa izsvītroja tos kandidātus. Padomju laikā tas bija 50. Gadi, ja, nu, 49. Gadā izsūtīja. Tas nozīmē, ka cilvēks, kas bija piedzīvojis demokrātiskas vēlēšanas, viņš arī Sibīrijā no tā neatteicās un gribēja paust savu pilsonisko viedokli, un ka saprat, ka tas ir būtiski. Un šodien mums vienkārši neaiziet, tāpēc, ka līst vai tāpēc, ka saule spīd, nu, tā ir tāda, es teiktu, nodevīga pret mūsu bērnu nākotni. Jums pašiem jāveido savu valsti. Tā kā, nu, 1. Oktobrī visi kopā ejam un nobalsojam, tiešām izvēlamies savu nākotni paši. Paldies, paldies, paldies par šo sirsnīgo un ļoti nu, pārdomas mudinošo stāstu personisko. Paldies. Paldies, Lāsa. Zirot LV vadītāja Rūta Dimanda bija mūsu sarņu.